Lai gan oficiālais rallija Kurzemes starts ir tikai rītdien, tad šodien jau viss sākās šeit Kalvenes pagastā ar testa ātrumu posmu. Sportisti jau daļa ir izgājuši tehnisko komisiju, ir saņēmuši trases dokumentāciju, ir jau pierakstījuši daļu trases un faktiski viss tulītās arī sāksies. Aizraujošākās šīs sezonas sacensības. Tuvākajās dienās Liepājas pusē noteikti būs ko redzēt, tāpēc, kad uz sacensībām uz starta ir izgājuši šī brīža Baltijas valstu čempionāta līderi, no Latvijas Jānis Vorobjovs, no Igaunijas Aleksejs Lukjaņuks un Lietuvas čempionāta līderis Vitauts Švecs. Un pirmo reizi arī latvietim ir R5 mašīna. Mārtiņš Svilis ar to debitēs tieši šeit rallijā Kurzeme. Droši vien pats galvenais jautājums, kas šodien interesē visus rallija fanus, kādas ir sajūtas pirms starta un kā tev šķiet, vai tu varēsi cīnīties ar šobrīd pašreiz aktuālajiem Baltijas čempioniem? Grūti, protams, prognozēt, kas rītdien darīsies, bet cerams, ka mēs varēsim uzņemt tempu, kādu esam varbūt turējuši līdz šim ar savu automašīnu, bet katrā ziņā šis šodienas testa ātrumposms liek domāt, ka tās mašīnas potenciāls, protams, ir, lai brauktu ātri. Tā kā ceram, ka rītdien mums viss izdosies un faktiski viss pašu rokās, jo lielākā cīņa faktiski mums nebūs ar konkurentiem, bet ar pašiem, jo auto ir mums neierasts un iepazīšanās arī nav bijusi tik gara. Tie testi ir aizvadīti, bet viņi nav pietiekoši gari, jo labākais tests jau, protams, ir rallijs un tā kā pēc šī rallija tad mēs varēsim izdarīt secinājumus, kā varēsim, teiksim, kā to liest tālāk.